Re, viss ēters ir te! Latvijas slimnīcās ienāk mākslīgais intelekts un pašlaik to visvairāk ievieš radioloģijā. Pirms nepilni gadi to sāk izmantot Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Mākslīgā intelekta programmatūra ļauj ietaupīt radiologu un traumatologu laiku, jo tā spēj ātrāk noteikt pareizo diagnozi, piemēram, lūzumu gadījumos. Jaunākās tehnoloģijas tiek ieviestas arī citās slimnīcās. Radioloģija ir viena no nozarēm, kurā ir liels speciālistu trūkums, un te var noderēt mākslīgais intelekts. Daugavpils reģionālā slimnīca ir pirmā, kas izmanto rentgena attēlu nolasīšanas palīgu Glīmer Boneview. Lūzums jā, dislokācija, nu nē, nu, bet dislokācija ir. Nu, tur ir tā lieta, jā, it kā dalēji apstiprina, bet jau redzams, ka ir dislokācija kaulijā. Programmatūra izstrādājas uzņēmums Datamed. Lai gan šoreiz veicot izmeklējumu, programmatūra pieļāva nelielu kļūdu, uzņēmuma pārstāvis norāda. Iespējams, tā radās, jo mākslīgais intelekts nepamanīja kādu pikseli. Tieši tāpēc mākslīgais intelekts nekad neaizstās ārstu. Taču ārsts, tas, kas lieto mākslīgo intelektu, aizstās to ārstu, kurš nelieto mākslīgo intelektu, jo viņš būs ātrāks, jo viņš būs precīzāks. Daugavpils slimnīcas vadītājs stāsta, ka testēt mākslīgo intelektu ikdienas ārstu darbā piekritis ilgi nedomājot. Toreiz tas bija bezmaksas pakalpojums, un, manuprāt, ir ļoti stulbi atteikties no jebkāda veida inovatīviem risinājumiem, pat ja tas vēl ir bezmaksas. Man liekas, ļoti lielas potenciāli šai sistēmai, bet tur daudz kas vēl jāpielāgo. Programmatūras testēšanas laiks gan ir beidzies, un nu slimnīca izmaksas par mākslīgo intelektu sēdz pati. Tādēļ to lieto tikai reāls nepieciešamības gadījumā, kad ir sarežģīti lūzumi vai pacienti ir bērni. Slimnīcas vadītājs to atzīst par kopumā lietderīgu, jo samazinās izmeklējuma laiks. Mākslīgo intelektu izmanto arī Vidzemes slimnīcā. Tur tas palīdz ietaupīt ārstu laiku pie pacientu izraktu sagatavošanas. Ārsts diktē, programmatūra pieraksta. Ja mākslīgais intelekts pieļauj kādu kļūdu, to ātri ārsts var izlabot. Sistēma vēl tiek pilnveidota. Vienlaikus slimnīca izskat iespēja arī par insultu atpazīšanas sistēmu, kā arī testēs programmatūru Boneview, bet vēl notiek tirgus piedāvājuma izpēte. Sākumā arī tagad būs, teiksim, tāds aprobācijas periods. Par aprobācijas periodu mēs drīzumā arī uzsāksim. Paskatīsimies, kā šī sistēma strādā. Jāsaka jau, ka nu, šeit ir, lai sekmīgi uzsākt, jābūt vairāk priekšnoteikumiem. Pirmkārt, jābūt ārstiem ieinteresētiem, ja, teiksim, ārstējošam ārstam. Radiologam arī un jābūt ir ļoti labā gatavībā IT sistēmām, ja, un arī ļoti labiem interneta resursiem. Speciālistu trūkuma dēļ interesi par mākslīgo intelektu izrāda arī Jēkabpils reģionālā slimnīca un Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca, Rīgas pirmā slimnīca un Bērnu klīniskās universitātes slimnīca, kā arī medicīnas iestādes privātajā sektorā. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.